Tieši pēc nedēļas 19. maijā sāksies tradicionālie 26. Gaujas plostnieku svētki, kas Strenčos 3 dienu garumā sola svētkus gan pašiem plostnieku amata prasmju un ekspedīciju cienītājiem, gan izrāžu koncertu un gadatirgu mīļotājiem. Daudz, kas tur notiks, bet jau šodien, starp citu, arī Kultūras ministrijā Gaujas plostniekiem piešķirs apliecinājumu par viņa amatu prasmju iekļaušanu UNESCO cilvēces nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā. Un tam par godu arī, cik saprot, jauna dziesma, tā puse, kur mēs varēsim dzirdēt šorīt, bet pie mums tās vārda autora Elīna Krasteņa, biedrības Gaujas plostnieku biedrs Jānis Petersons un Strenču kultūras centra vadītājs Armīti Caune. Labrīt, Kristaps Krievkalns arī bungām, jāsaka. Šorīt. Sarmīti, varbūt sāksim ar jums svētku iemesli. Vairāki Strenčiem arī jubilēja, vai ne? 95. Tas viss vēl satek kopā ar šo UNESCO faktu. Nu jā, tāpēc jau mēs esam televīzijā, lai pastāstītu plašākai publikai par to, kā mēs to daram un kā mēs svinam šo skaisto svētkus. Jo nu, viņi patiešām mums ir skaisti un Strenčiem arī ir 95 un esam apvienojuši, lai kopā ar plostniekiem šo svētku skaisti nosvinētu. Kādas tad ir tās jūsu svētku tradīcijas, tie, kas nekad nav bijuši un tagad domā, varbūt ir vērts aizbraukt? Kā es 26 reizes, 2 gadus varēju nebūt bijis, piemēram. Ja, pilnīgi Jā. Cilvēks ir kam gatavoties, kas tur būs, ko varēs redzēt, dzirdēt, pagaršot? Nu, pirmais jau noteikti redzēt plostu ar kaut kādām patsmit plenēm. Un tas ir iespaidīgi, ka viņš ienāk Strenčos pie estrādes un ka viņš norās, jo plosts norās. Un tad ir skaistie plostnieki. Pucēti, gan dāmas, gan kungi, un viņi visi atrodas uz šī plosta, un ir ļoti daudz cilvēki, kuri sagaida šo notikumu, jo plosta ciešana sāks jau trešdien, tā kā nākamo trešdien sāks svētki, ne tikai 3 dienas, bet jau no trešdienas. Jā, ne cik garš tas brauciens sanāk, tas plostojums? Īsta maratona garumā 41 kilometrs pa Gauju. Gaujas līkloķiem. Tāpat taisno droši vien mazāk. Cik jums tas ir ikdiena? Cik tas jums ir vienkārši tāds svētku vienreiz gadā pasākums, kur sanākt, vai tomēr ir kaut kāda sasaiste, nu tā kā saka, asinīs iekšā un dzīslās tas plostnieka amats arī? Kā lai saka, ikdiena, nu ikdiena tas ir ikdienas darbs, un tas brauciens, acīm redzot, lai vai cik viņš ir smags, grūts, tomēr ir svētki. Jo šīs prasmes un biedrības darbs norit visa gada garumā. Un, kā jūs pieminējāt pieteikumā UNESCO atzinību un tā tālāk, tad nu, tas ir darbs visu laiku, bet tie svētki tad ir... Nu, pa īsti mēs varam padomāt, kas ir tie svētki, vai tas brauciens, vai tā sagaidīšana tajā trešā dienā, bet kopumā tad šie būs svētki. Paraksturojiet varbūt, kādas tad ir tās prasmes, iemaņas, kas piemīt plostniekiem? Nu, kā ir tīri praktiski to tur darīt un vadīt? Jā, mēs esam viena no retajām valstīm vai biedrībām, kur diezgan autentiski vēl šo te daram, tā kā mūsu senie amatbrāļi darījuši. Prasmes, nu, ir jāpazīst Gauja, ir jāprot vadīt plosts, ir jāprot sasiet plosts, ir jāprot uzvesties uz plosta un viss pārējais. Nu, tas ir tāds prasmi kopums, kas nu, nav ikdienišķis un nezinot, nav cerību aizbraukt. Sava etiķeta jāievēro, jā? Nevis tikai arī, protams, kodeks, ir pienākumi. Es jums varu uzdot mīklu. Kā jūs domājat, kas ir tas cilvēciņš, kas vada plosta no priekšas puses? Viņa titula nosaukums? Jā. Nu, ja labi padara darbu, kā to mums teica priekšā. Bet nespējam saklausīt. Nu, kā, ja labi padara darbu, ko saka? Malacis? Nu, protams. Malacis, tiešām, tas ir labi mīkloši. Tieši tā arī ir, un malaču darbs ir ļoti svarīgs, lai plosts cietu par straumi, tā kā vajag, un ir vēl, protams, tas ir burtiski, jā, malacis. Jā, ir cilvēki, kas vada aizmuguras asti, lai, jo no aizmuguras redz, kur viņam ir jāiet, un ir vēl, kas no, Elīna, un tā tālāk. Jā, Elīna,
dziesma, jā, jauna dziesma, es saprotu, mana Gauja Šalts, jā, jā pareizi. Tieši tā jauna dziesma. Pagājušajā gadā arī Plosnieka svētku ietvaros bija brīnišķīga izrāde, kuru mēs radījām Gaujas Misterijas arī sadarbībā ar komponistu Kristapu Kriokalnu, un šo sadarbību mēs turpinām, ir radusies arī bērnu izrāde, ko varēs redzēt arī Plosnieku svētkos 21. Maijā no rīta. Mm-hmm. Un šajā izrādē arī skanēs šī dziesma, šī dāvana Strenču pilsētai ar mūziku un tekstu mana Gauja Šalts, un es priecājos, ka arī turpinu šajā gadā sadarboties ar Kristapu, un viņš manu dziesmu ir ieterpis skaistā aranžijā. Jā, bet tas ir kļūst par tādu Strenču pilsētas dziesmu, tieši es ļoti himniski ceru, jau. Es ļoti ceru. Nu, īstenībā jau tā tas ir noticis. Elīna nav pateikusi visu līdz galam. Mēs domājam, ka šī būs Strenču himna. Nu labi, tad laiks jā, to himnu klausīties. Tad ļoti svinīgs brīdis, lai notiek. Pirmskaņojums. Jā. Dzidriem soļiem skrienu es, ūdens augi spēlē paslēpes. Vai tu spēsi noķert to, kas ar manu strāmi aizbēlt prom? Atvarā nu izvirpuļojots, uz plosta baļķiem jauki atpūšots. Tik skaistas vietas Strenču krastos mīt, ikdienu varu katru apskatīt. Vai zini, kas es esmu un to, kā mani sauc? Paņem glieme žvaku un pieliec to pie aus. Vai dzirdi upes skaņas, tā skan mana balts. Šis glieme žvaks tev pateiks, ka tajā mana Gauja Šalts. Novakaros vēlu mani miglā apciemo, visas tālās vaiksnēs manu straumis gaismo, mēnes staru saujās mana upe vizuļo. Man atbals atskana smilšu no gāzēs, līkojot saurī meža pamalēs. Katrs mazais strautiņš pievienojas man, kopā Strenču dziesmā tik brīnišķīgi skan. Vai es zini, kas es esmu un to, kā mani sauc? Paņem glieme žvaku un pieliec to pie aus. Vai dzirdi upes skaņas, tā skan mana balss. Šis glieme žvaks tev pateiks, ka tajā mana Gauja Šalts. Vai zini, kas es esmu un to, kā mani sauc? Paņem glieme žvaku un pieliec to pie aus. Vai dzirdi upes skaņas, tā skan nu mana balss. Šis glieme žvaks tev pateiks, ka tajā mana Gauja Šalts. Šis glieme žvaks tev pateiks, ka tajā mana Gauja Šalts. Mana Gauja Šalts, Gauja Šalts, mana